Vidzemē šogad piedzīvots jau otrais Āfrikas cūku mēra vilnis. Pagaidām vienīgais risinājums ir turpināt tās medīt. Mēs esam pieņēmuši lēmumu par minimālo šo nomedījumu apjomu šajā sezonā 2022-2023. Gada 26,500. Tas ir medniekiem, tas ir minimums, kas jānomedī. Jelgavas novada ozolniekoši četru ielu iedzīvotājiem šoziem jāsadzīvo ar būtiskām nērtībām, ko radīs nepabeigtais ūdensvada un kanalizācijas projekts. Tajā atstāja bedri. Nu, es uz to pusi nevaru izgriezties. Tagad man jāvedē malka ar busu, es nevaru iegriezties. Arī Latvijā iebraukušie karabēgļi no Ukrainas saņem telefona zvanus no krāpniekiem, kuri uzdodas par bankas darbiniekiem. Kāda summa ir jūsu bilancē? Es saku 11 centi. Jā, labi, apstiprinām šo informāciju. Jums piezvanīs turpmākām darbībām. Esiet sveicināti otrdienā, ir 27. decembris, 7. vakarā, RTV ziņu studijā Oskars Brasliņš. Latvijā nabadzības riskam pērn bija pakļauti par nepilnu procentu mazāk iedzīvotāju nekā 2020. Gadā. Ar šādiem datiem šodien atklājā Centrālā statistikas pārvalde. Tie bijuši 418,000 iedzīvotāji, jeb 22,5%. Pēc aptaujas datiem secināms, ka šo iedzīvotāju rīcībā esošie ienākumi pagājušajā gadā bija zem nabadzības riska sliekšņa. Vienlaikus tendences rāda, ka pagājušajā gadā pieauga arī nabadzības riska slieksnis, sasniedzot 513 eiro mēnesī vienas personas mājsaimniecībai. Lielākais nabadzības riskam pakļauto iedzīvotāju īpatsvars pērn bija Vidzemē un Latgalē. Attiecīgi tie bija 36,2 un 34,6%. Kurzemē nabadzības riskam bija pakļauti 27,8% iedzīvotāju, bet Zemgalē 21% iedzīvotāju. Savukārt mazākais nabadzības riskam pakļauto iedzīvotāju īpatsvars bija Rīgā un Pierīgā. Nabadzības risks pērn samazinājās gados vecākiem cilvēkiem un mājsaimniecībām ar vienu vecāku un bērnu, bet risks pieauga starp 18 līdz 24 gadu vecuma iedzīvotājiem un ģimenēm ar diviem pieaugušajiem un vienu bērnu. Bet raugoties negatīvajā svētku statistikā, trīs aizvadītajās Ziemassvētku brīvdienās pie stūres reibumā pieķerti 50 transporta līdzekļu vadītāji. Viens no tiem braucis narkotisko vielu ietekmē, pārējie alkohola reibumā. 33 no pieķertajiem dzērāju šoferiem bija stiprā reibumā, alkohola koncentrācija viņu organismā pārsniedza 0,5 promili, par ko iestājas krimināla atbildība. 13 personām, kā arī tam, kurš automašīnu vadīja narkotiku ietekmē, pēc pārkāpuma konstatēšanas spēkratu konfiscēja, bet pret 20 likumpārkāpējiem tiks veikta piedziņa, kuras apmērs var sasniegt viņu vadītā transporta līdzekļa vērtību. Iekšlietu ministrija nerosinās pagarināt ārkārtējo situāciju vairākos novados gar Krievijas robežu. Kā RTV ziņām norādīja ministrijas valsts sekretārs Dimitrijs Trofimovs, ārkārtējā situācija tika izsludināta no 28. septembra līdz 27. decembrim. Robežu čārsošanas vietās, kā arī Alūksnes, Balvu un Ludzas novados. Kopš tika ieviesti ieceļošanas ierobežojumi, vairāk nekā 500 personām ir liekta ieceļošana mūsu valstī. Šobrīd mēs redzam, ka tas lēmums, kas septembrī tika pieņemts izsludinot ārkārtējo situāciju uz abu valstu robežām, tika pamatots vairāk ar šim šo tādu proaktīvu rīcību nepieciešamībai iesaistīt ātri resursu, ja Krievijas uz to brīdi izsludinātās mobilizācijas dēļ rastos problēmas ar lielu cilvēku skaitu ieceļošanu. Tā kā kopš septembra tas nav noticis, jo, kā mēs esam dzirdējuši un sekojam šai situācijai, tad arī Krievijas dienesti dara visu, lai apgrūtinātu un liektu personām ieceļot. Gan arī šodien ir gada beigas, mēs redzam, ka šī ārkārtējā situācija ar to pamatojumu, kāda viņa bija sludināta septembrī, šobrīd nav aktuāli. Vienlaikus mainoties riskiem, ir iespējams operatīvi lemt par atkārtotas ārkārtējā situācijas izsludināšanu. Ārkārtējā situācija joprojām gan spēkā ir Baltkrievijas pierobežā, proti Ludzas, Krāslavas, Augšdaugavas novados, kā arī Daugavpilī. Tai pēdējais pagarinājums noteikts līdz nākamā gada 10. februārim, taču iekšlietu ministrija izvērtē iespējas ārkārtējo situāciju tur atstāt ar speciālu regulējumu likumā.
Periodiski Āfrikas cūku mēri Latvijā konstatē jau kopš 2014. Gada. Pēc ilgāka atslābuma šogad par uzliesmojumiem ziņots daudz viet reģionos. Pārtikas un veterinārijā dienestā norāda, ka Vidzeme šogad piedzīvots jau otrais slimības vilnis. Lai nepieļautu tā vēršanos plašumā, pagaidām vienīgais risinājums ir turpināt medīt meža cūkas. Un plašāks Antas Ādamsone sižetā. Lai noteiktu Āfrikas cūka mēra klātbūtni nomedītajām meža cūkām, šogad pārtikas un veterinārā dienesta Ziemeļvidzemes pārvaldē saņemti aptuveni 4000 asins paraugu. Tā varētu teikt, tas karstais punkts tiešām ir starp Cēsīm un Valmieru, nu, gar Gauju, jo tās atteks, un tur šobrīd ir nu, tie visvairāk konstatēti gadījumi. Un tas ir sākot kaut kur no novembra beigām līdz tagad. Nesen atrastas arī vairāk nekā 10 beigtas meža cūkas, un pārvaldē pieļauj, ka sniegam nokūstot varētu atklāties vēl. Tā kā infekcija vidē saglabājas ilgi un meža cūkas vairojas ātri, esot svarīgi neatslāpt. Nu, viena šīta kļūda varbūt, kad šiem medniekiem liekas, nu, ja mums ir vienreiz bijusi slimība, viņa vairs nebūs. Nē, tā tas parasti tas nenotiek. Ja konsekventi neseko kaut kādu rīcību, tas, ka tiešām turēt šos te meža cūku skaitu ļoti zem, kaut kādus gadus, 5, varbūt pat 10, un tad, kad viņš pazūd no visas valsts teritorijas, arī tad nav garantija, ka viņš nevar atnākt. Mēs jau nedzīvojam uz salas. Par meža cūku populācijas ierobežošanu valsts meža dienestā prognozē, ka šajā medību sezonā visdrīzāk tiks nomedīts minimālais meža cūku skaits. Šogad nomedīti 19,5 tūkstoši šo dzīvnieku. Mēs esam pieņēmuši lēmumu par minimālo šo nomedījumu apjomu šajā sezonā 22. 23. Gada 26,5 tūkstoši. Tas ir medniekiem, tas ir minimums, kas jānomedī. Tad šī populācija nevajadzētu viņai pieaugt. Ja nomedīs vairāk, tad ir pamats tam, ka meža cūku populācijai samazinājumiem. Par nomedītas meža cūkas asins parauga nodošanu testēšanai mednieki saņem arī atlīdzību. Viens paraugs 30 eiro. Ja rezultāts ir pozitīvs, 50 eiro. PVD šogad kopumā izmaksājas teju 1 miljonu un secināts, ka medijumi ir vairāk. Tikmēr mednieku savienībā stāsta, ka ir kolektīvi, kuri izvēlas meža cūkas nemedīt. Bieži vien ir tā, kad mednieki dodas medībās, teiksim, piekdienu vai sestdienu, un tad tās analīzes var nodot tikai pirmdienu un trīsdienas viņas ir jāuzglabā, un par to arī tad, nu, neaizmirst pēc tam viņas nodot. Tā ir viena lieta, otra lieta ir tas, ka viņas bieži vien ir ļoti tālu jāvada, un šīs degviela šobrīd arī nemaksā maz, un beigās tas tā kompensācija knapi nosedz tās degvielas izmaksas, plus šī te ķermeņa uzturēšana kaut kādā noteiktā temperatūras režīmā, lai arī viņš nesabojājās, tas arī ir enerģijas uzturēšanas izmaksas, ja tad elektrība jātur, un arī tās dzesētavas ne visiem ir atbilstošas, lai viņas varētu uzturēt. Dažus attur arī bažas par PVD piemērotajiem brīdinājumiem vai sodiem, ja netiek ievērotas biodrošības prasības. Valsts meža dienestā pieļauj, ja atvieglotu paraugu nodošanu un birokrātiju, nomedīto īpaņu skaits varētu pieaugt. Santa Adamsone, Mārtiņš Jakabsons, RTV. Un te vēl jāpiemina, ka Āfrikas cūku mēris šogad skāris arī mājas cūku turētājus. Šogad saslimstība konstatēta 6 saimniecībās, kā rezultātā bijis jālikvidē 1500 dzīvnieku. Tam lauku atbalsta dienas šogad izmaksājas kompensācijas 263 tūkstošu apmērā kopā 4 mājsaimniecībām. Daugavpils reģionālajā slimnīcā šobrīd īslaicīgi apturēta akūto bērnu līdz 14 gadiem uzņemšana, jo saslimuši 7 pediatrijas speciālisti. Pašlaik Daugavpils reģionālajā slimnīcā pieejams tikai viens pediatrs, kurš nodrošina apmēram 30 stacionāros esošo bērnu ārstēšanu. Daugavpils reģionālajā slimnīcā RTV ziņām skaidro, ka pediatrijas speciālistu izkrišana no medicīnas aprūpes procesa sākusies jau iepriekšējā nedēļā, un situācija bija neizbēgama, jo sākusies gan gripas epidēmija, gan citu sezonālu vīrusu izplatība. Gan arī tas, ka šie speciālisti ikdienā saskaras tieši ar galvenajiem vīrusu izplatītājiem, mazajiem bērniem. Viņi pārsvarā baigas, nu tad grūti neslimo cauri, iziet cauri tam sezonālam saskarišanam diezgan viegli, bet viņi ļoti, ļoti plaši to izplata sabiedrība, kas arī novērojams pārsvarā, es domāju,
vairākumā mūsu ģimenēs, kad bērni no bērnu dārziem atnēs kopā ar iesnām sezonālo saslimšanas. Visas brīvdienas mēs centījāmies ar atlikušajiem spēkiem kaut kā vēl nodrošināt pacientu uzņemšanu. Nu, un šodien mēs sapratām, ka visi jau diezgan ilgi mēs jau nepalūksim. Slimnīca aicina bērnu vecākus nevērsties Daugavpils reģionālās slimnīcas uzņemšanas nodaļā, bet pēc nepieciešamās palīdzības vērsties blakus esošajos reģionālajos centros ar pediatrijas profilu. Bet sezonālo saslimšanu gadījumā vispirms ieteicams vērsties pie sava ģimenes ārsta. Pārsvarā lielākā daļa no visiem gadījumiem tas ir vecāku pārspīlējumi, ko atzīmē arī bērnu klīniskās universitātes slimnīcas ārsti, ka cilvēki vispār ir aizmirsuši par kaut kādām prezentīvām iepriekš jau ierastām lietām, temperatūras mazināšanai vai galvas sapju mazināšanai. Viņi apējot ģimenes ārstus vai vispār zem rokas pieejamus bezrecepšo zāles, bez kaut kādām griešanām, zvanīšanām, konsultatīvai taurenu, uzreiz visa griežas uzņemšanas nodaļā, kur, principā, drūzmojoties, viņi padarā sev pat sliktāk, ja viņi atrodas kopējā vīdi, pušot ar aizdomumu par inficēšanu sev un arī visiem apkārtēsošiem. Tos bērnus pacientus, kuri vērsīsies Daugavpils reģionālās slimnīcas uzņemšanas nodaļā, novirzīs uz primāro vai sekundāro ambulatoru ārstēšanu. Ja radīsies aizdoms, ka bērns ar smagākiem saslimšanas simptomiem būtu jānovēro medicīnas iestādē, tos bērnus pārsūtīs uz citām ārstniecības iestādēm. Un nu par citu būtisku problēmu, kas satrauc Jelgavas novada Ozolniekos dzīvojošos. Tur četru ielu iedzīvotājiem šoziem jāsadzīvo ar būtiskām nērtībām, ko radīs nepabeigtais ūdensvada un kanalizācijas projekts. Plānos bijis, ka līdz ziemai būs nevien ievilktas jaunās komunikācijas, bet arī ielas būs atgūšas asfalta segumu. Tomēr tā nenotika, jo, kā skaidro būvnieki, sniegs šogad esot uzsnidzis neparasti agri. Pa pavasari ielu Ozolniekos automašīnas brauc ļoti lēni un uzmanīgi, jo kopš ziemas iestāšanās iela ar nepabeigtiem remontdarbiem kļūst te par slazdu autovadītājiem. Atstāja bedri. Nu, es uz to pusi nevaru izgriet. Tagad man jāvedē malka ar busu, es nevaru iegriezties. Nu? Pēdējo dienu atkustnis gan darīs savu. Apmali un tam blakus esošā bedra šodien pamanāms. Kā skaidro Andris, pirms atpušņa kaut kas esot arī šķūrēts, bet pirms tam mājas saimniekiem katrs viesis bija jāsagaid rādot, kā piebraukt, nesabojājot auto. Bet tagad iznāk precīzi, tagad pamērīt 4,5 metri brauktu. Divi vieglie knapi var izmainīties. Tas ir tā, ka viņi pilnvērtīgi brauktu. Tagad nav variantu vispār. Būvnieki norāda, ka pēc līguma nosacījumiem tehniskā pārtraukuma laikā apstrāde ar preclīdes materiālu un sniega tīrīšanu veic pašvaldība. Tomēr atzīst, ka 4 no 22 šajā projektā iesaistītajām ielām ziema atnākusi negaidot. Praktiski ir pāris ielās, kur ir šēma virskārti jāizbūvē un asfalta segumkārts. Un kaut vai mēs varu teikt, ka divas nedēļas turējām asfalta klājas bija atgādāt šeit un turējām, cerējām, ka būs pozitīvs, diemžēl cerības nepiepildījās. Nu, risks reizēm attaisnojas, reizēm ne. Šis gads ir tāds īpašs, kad sniegs bišķi ātrāk uzradās nekā citus gadus un nenokusi. Pret it kā negaidīto tehnisko pārtraukumu pasūtītājiem iebildumu nesot. Iela ir izbraucama un viņuprāt iedzīvotājiem tiekot nodrošināt piekļuvi īpašumiem. Tikmēr iedzīvotāji norāda, ka grūtības būs ne tikai šoziem, bet arī pēc projekta pabeigšanas. Un te vēl taisīs tagad bruģi, ja? Tas ziemā es vispār neizbraukšu no viņa. Pacēlu to, bija normāla iela, var izbraukt. Nē, vajadzēja sacelt, nezinu, kur domā, ka cauri purvam ietie tā iela. Šo projektu mēs saņēmām personīgi. Es saņēmu jau, tad, kad viņš jau bija izprojektēts, tātad to projektēt, viņš tika projektēts, manuprāt, kaut kādā 16. 18. Gadā. Nu, īstenojam atbilstoši būvprojektam. 6 miljonu eiro vērto projektu, kurā par kohēzijas fondu naudu 22 ielās tiek izbūvēta ūdens apgādes un kanalizācijas tīkli, bet ar aizņēmumu valsts kasē sakārtots ielu segums un apgaismojums uzsāk Ozolnieku novads, bet pēc administratīvi teritoriālās reformas turpina Jelgavas novads. Lai gan projekta īstenošana uzsākusies gadu vēlāk nekā plānots, pagaidām nesot pamata bažām, ka varētu saulēcīgi neizpildīt Eiropas nosacījumus. Būvdarbi atsākšoties pavasarī, bet lietot izbūvētos tīklus iedzīvotāji varēšot
kad iela būs nodota eksploatācijā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Telefona zvanus no krāpniekiem, kur uzdodas par bankas darbiniekiem, iedzīvotājs saņem laiku pa laikam. Tādi viltus zvani sākuši atskanēt arī Latvijā mītošo kara bēgļu no Ukrainas telefonos. Nesen tādā situācijā nonāca arī kāda ukrainieta Ventspilī, kura šajos svētkos jau devusies atpakaļ mājās un vēlējās pabrīdināt citus savus tautiešus. Svētku steigā daudz var nepamanīt, ka sarostījušies arī krāpnieki un no privātajiem banku kontiem vai uzņēmumu kontiem ar telefonu zvanu starpniecību ļaundari mēģina iegūt ļoti konfidenciālu informāciju. Latvijā iebraukušie karabēgļi no Ukrainas nav izņēmums. Nepārzinot Latvijas banku darbības principus, viņi ir laba mērķa auditorija krāpniekiem. Kristīna, kur Latvijā iebrauc martā, ir jau saskārusies ar šādu informācijas nozagšanas mēģinājumu. Tā kā es ikdienā esmu aizņemta māmiņa, tad es varu nepievērst uzmanību detaļām, un es atbildēju zvanu. Pie manis vērsās krievu valodā bankas darbinieks, un man pat īsti nepateica, no kuras bankas. Kristīnas gadījumā no apzagšanas paglāb vien tas, ka viņas kontā nebija naudas. Tāpēc krāpnieciskā telefonsaruna ātri tika pārtraukta. Vai jūs apstiprināt tādu un tādu informāciju? Un tagad pārbaudīsim summu jūsu bilancē. Es saku, labi. Kāda summa ir jūsu bilancē? Es saku, 11 centi. Jā, labi, apstiprinām šo informāciju. Jums piezvanīs turpmākām darbībām. Viss būs labi jūsu koncertu drošībā un nolika klausuli. Es vēl nodomāju, jā, protams, viss droši, jo kurš tad zaks 11 centus? Banku speciālisti atgādina, ka banka nekad nezvana un nesūta klientiem e-pasta vēstules ar lūgumu izpaust privātos datus, tādus kā konta numuru, PIN kodus, maksājuma kartes numuru, internetbankas pieejas paroles. Tāpat banku speciālisti runā valsts valodā. Man nav jāzina jūsu internetbankas lietotāja vārds strādājot bankā. Man nav jāzina jūsu personas kods, tāpēc, ka, ja jūs gribēsiet sazināties ar banku, lai es kaut kādā veidā palīdzētu jums atrisināt problēmu, jūs piezvanīsiet pati uz banku un pateiksiet, mani sauc tā un tā, šis ir mans telefons, esmu piezvanījis, es gribu kaut ko izdarīt. Un tajā brīdī banka atpazīs jūs attālināti, un tikai tad būs šis smart ID apstiprinājums. Ja jūs izpaužat savus lietotāju vārdu datus, piemēram, tas nozīmē ko? Krāpnieks, kurš tiešām nezin jūsu datus patiesībā, ar veiklu mēli, izvilinat ārā to, ka jūs izstāstat šos datus. Tajā brīdī viņš vienkārši internetbankā jūs ievada un notēloja, ka viņš ir bankas darbinieks, vienkārši palūdz, lai jūs viņu ielaižat savā internetbankā. Tā ir milzīga atšķirība. Ja tomēr nauda ir pārskaitīta krāpniekiem, pēc iespējas ātrāk par to jāziņo bankai un policijai. Maksājumu kašu darījumos izdevies atgūt zaudēto naudu līdz pat 50% gadījumu. Tikmēr Kristīna ar mazo meitu Kīru ir nolēmusi slēgt savus bankas kontus Latvijā, jo tieši Ziemassvētkos ir atgriezušās Ukrainā un otrajos Ziemassvētkos vilcienā Kristīna nosvinēja sev 26. Dzimšanas dienu. Tā bija labākā dāvana manā dzimšanas dienā. Šī nedēļa pirms jaungada man vienmēr bijusi īpaša ģimenes lokā. Svētā Nikolaja diena, dzimšanas diena, jaunais gads. Šī septiņas dienas, kad esam kopā, ir ar īpašu atmosfēru, pat ja ir karš. Baidījos, ka man neļaus braukt mājās, tomēr mēs ar vīru un vecākiem vienojāmies, ka braukšu. Gonda Pūrniece, Edgars Jodarovs, Kurzemes televīzija. Nākamajā gadā dziesmu svētku tradīcijai svinēsim 150. Gadskārtu. Kā norāda kultūras nozarē aptaujātie, gaidāmies svētki būtiski kuplinājuši arī amatiermākslas kolektīvu dalībnieku rindas. Turklāt kā vienu no iemesliem minot problēmas ar svētku biļešu iegādi. Un plašāk šo tematu pētīja Dace Siliņa. Raibs un intensīvs, tā jau gandrīz aizgājušo 2022. Gadu raksturo Ogres noda kultūras centra direktore Elīna Aupe. Iesācies vēl Covida pandēmijas ierobežojuma zīmē, bet šobrīd jau ir ikdienas rosību. Lai pēc diviem pandēmijas gadiem bažas raisīvai iedzīvotāji turpinās apmeklēt pasākums, Elīna Aupe norāda, situācija ir stabilizējusies. Nu jau decembrī esam ļoti pietuvojušies tam, kā cik intensīvi mēs strādājām 19. Gadā tieši pirms sākās šis te. Viss aizlieguma vilnis. Savukārt 2023. Gads kultūras nozare iezīmēsies dziesmu un deju svētku zīmē. Par to liecinot arī jau šobrīd pieaugošais dalībnieku skaits amatiermākslas kolektīvos. Pēc šī brīža aplēsēm Ogres noda svētkos pārstāvēs 70 kolektīvi ar te 1800 dalībniekiem, un lielākais dalībnieku skaita pieaugums vērojams tieši koru rindās.
ceļotājiem varbūt izskatās, ka salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem plus mīnus ir tāpatās, bet tieši šajā 20. Gadā koriem ir audi dalībnieku skaits. To apliecina arī jauktā kora grīva vadītāja Evita Konuša. Jaunā sezonas sākumā klāt nākuši 10 jauni dziedātāji. Viens ir, protams, tikšana uz iespēkiem. Uz cilvēkiem reāli biedēt, tas viņi nebūs bidet, bet uz vērtu gribām. Tad ir citiem, varbūt ir bijusi tāda, nu, tā visa mājās sēdēšana ir aptikusi. Un tad cilvēki ir domājuši, nu kā varētu kaut ko, nē, nu varētu pamēģināties korī. Pirmais koncerts Ziemassvētkos bija man tā, nu dabūt viņus visus, nu tā, tā kā savaldīt un saprast, kā tas skan tagad, nu ka jā, nu tur uzskatīt, tas skaņa korī. Vispirms jau, protams, jāveic šī te juridiskā procedūra, lai dziesmu svētku dalībnieki vispār nokļūtu uz šiem dziesmu svētkiem. Tāpat arī pašiem dalībniekiem ir ļoti intensīvi jāapgūst repertuārs, kas nav mazs. Gan dejotājiem, gan dziedātājiem ir ļoti, ļoti liels apjoms, kas ir jāaizdara, jo arī nu, šī pandēmija arī ietekmēja viņu darbu, kad viņi nevarēja kvalitatīvi mēģināt. Kā RTV atzīst kolektīvu vadītāji, lai repertuārs apjomīgs, uz svētkiem kolektīvs būs gatavs. Atskaita, protams, ir skates, kas sāksies jau pavasarī. Arī attālināta, ka bija, nu, mēs tāpat mācījāmies, dziedājām. Nu, tie bijušie vai jau kuri ilgadēja dziedātāji, viņi jau pievelka tos jaunos sev. Viņi palīdz iemācīt arī gaismas pili un tādas dziesmas, ko citi mācās vispār no nulles. Pēc šī brīža datiem Ogres nodā 2023. Gada gaidāmie vispārējie latviešu dziesmu un deju svētki būs pirmie arī diviem jauniem amatieru mākslas kolektīviem. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, RTV. RTV ziņas arī internet portālā rtv.lv, tūdeļ laika prognoze, bet pēc tam raidījums izgaršo vēsturi dosies uz mazzināmo Zemgales perli Svitenes muižu. Lai jums mierīgs vakars, visu labu! Naktī būs daļai mākoņains laiks un vietām būs arī īslaicīgi nokrišņi, pārsvarā lietus un slapšnieks. Pūtīs rietumu dienvidu rietumu vēju 2 līdz 9 metri sekundē, piekrastē vēja brāzmas līdz 18 metriem sekundē. Minimālā gaisa temperatūra mīnus 1 plus 1 grāds, piekrastē līdz plus 4 grādiem. Dienā uzspīdēs saule un sākot no valsts rietumiem debesis apmāksies, daudz viet gaidāms lietus un sniegs. Pūtīs rietumu dienvidu rietumu vēju 1 līdz 8 metri sekundē, bet piekrastē brāzmas līdz 14 metriem sekundē. Maksimālā gaisa temperatūra mīnus 2 plus 3 grādi dienā. Turpmākajās dienaktīs kļūs siltāks un palaikam līs, kā arī gaidāms slaps sniegs un sniegs. Vietām veidosies migla. Tuvākajās naktīs gaisa temperatūra būs robežās no mīnus 1 līdz plus 6 grādiem, bet dienās gaisa temperatūra būs robežās no 0 līdz plus 7 grādiem.